Nu, šodien sviests Kristis Nēlāns Latvijas riteņbraukšanas zvaigzne un viņa krekliņš no Tour de France stāsta tik daudz, Kristi, vai ne? Tik daudz, it kā vienkārši. Tur ir numurs, tur ir uzvārds, tie krekliņa iestrādāts rociņā karoks. Jā? Latvijas karoks, Bet jā. Tas ir tik daudz, jā? Ko tas nozīmē? Ja mēs, ja mums jāsalīdzina kaut kādā mērā, nu, pastāsti, ko nozīmē Tour de France? Man personīgi Tour de France ir, tas ir, man liekas, viss. Jā. Tas man ir mans bērnības sapnis, un kopš es biju bērns, es zināju viens sacensības, tas bija Tour de France. Jā. Un vienmēr esmu gribējis ielikt to ķeksīt savā lapā, kas tur esmu piedalījies. Un tas man ir izdevies, un es arī ceru, ka tā nebija pirmā un man pēdējā reize. Tu apraudājies tad, kad uzzināji, ka tu startēsi, jo tā uzreiz jau neļauj iet kādām katram startēt uz... Es diezgan laicīgi biju par 90 kaut kādiem procentiem pārliecināts, ka es tur būšu. Tāpēc tās emocijas arī varbūt nebija tādas, kā es varētu iztēloties, bet noteikti, ja man pazanītu, ja tas būtu tā kā negaidīts moments, ko vienkārši piezinu un pasaka, trīs pēc mēneša Tour de France, nu, tad noteikti tas būtu daudz savādāk. Bet kopā esot ar šo komandu, tas arī bija mērķis, ko es arī tiecos, jā. Un pie kā arī es strādāju un gatavojos. Mm. Ceturtajā posmā Tour de France arī unikāla lieta, arī Latvijas vēsturē paliks uz laikiem aktīvākais braucējs. Tu tiec uz piedestāla ar šo, vai ne? Jā. Tā ir, jo mēs redzam, ka apbalvo, nu, tu iekas tur trīnieks un tam līdzīgi, un meitenes ir blaks, bet apbalvo arī aktīvākos, jā? Tā ir. Katru dienu ir, katrā etapā ir aktīvākais braucējs, un, nu, tas nav nekas tāds, teiksim, wow, ko tiešām rezultātos raksta iekšā, to rezultātos tā kā neredz, bet televīzijā tu tiec pamanīts, jā. Pieminēts, nu, un arī redzēju, kāds izskatās piedestāls no tās puses Tour de France tāpēc. A kāds izskatās? Liels diezgan. Liels? Bet ko nozīmē tā aktivitāte? Kas tev jāizdara ir? Tev jābūt, praktiski tev ir jābūt dienas atrāvienā, tur ir arī starfiniši, ir kalnu finiši, ko tu cīnies pa punktu. Atrāviens kā sākums vispār? Atrāviens ir tas, jā, tas kas tā pirmā līdera grupiņa, kas dodas dienas atrāvienā. Kur turās peleton priešgalā, grupas priešgalā. Un, nu jā, un tad tas ir atkarīgs, cik tu esi aktīvs tur. Un manā gadījumā bija tā, kad mēs palikām beigās, mēs sākumā, man liekas, bijām 5 cilvēki, un beigās mēs palikām trietā. Nu, un tad es atrāvos vēl individuāli no pārējiem braucējiem, kas mēs tur bijām, un es tā kā paliku pēdējais uz ceļa, teiksim tā. Un līdz ar to... Pēdējais, ko sagrāba lielais bars. Ko sagrāba, jā, lielais bars un apēda, un tad man pienācās šī. Bet tur atrāvienos, protams, ka es atklāšu, ka es lasīju un interesējos arī par to, ko tu darīji. Un atrāvienos tur tā niansi, ka ja jūsu barā, tajā, kas atraujās, nav kāds no tiem, kas var izaicināt to dzeltu no krekliņa, tad principā arī ļauj tam bariņam braukt prom, jā? Tā. Jā, praktiski tā arī ir. Un īstenībā tieši par to etapu runājot, kāpēc mēs tieši izspēlējām tādu schēmu, ka mēs bijām divi braucieni, viens komandas, kaut kā grupiņa bija tikai 5 braucieni, mēs bijām. Tā lieta bija tā, ka tajā brīdī bija no Quickstep komandas Alaphilippe bija līderis. Jā. Un mums bija komandas biedrs iepriekšējā dienā runājis ar Quickstep komandu, kādi ir viņiem plāni uz nākamo dienu, uz ko viņi atbildēja, kad viņiem ir vajadzīga mierīga diena, jo priekšā ir vēl smaga etapa, un tā kā viņi gribētu palaist to atrāvienu līdz galam. Līdz ar to mūsu sporta direktori norēģēja to, kad mums vajadzētu divus džekus iesaistīt atrāvienā, to, kad viens upurējās uz otru. Tas pirms mačs jau skaidrs tā? Tas jau pirms sēkās. Jau izplānots. Jā, tas ir izplānots. To, kad jā, viens braucējs upurējās uz otru, šajā gadījumā tas bija Nils Polit, kurš upurējās uz mani. Tavā labā? Manā labā, okay. jo profils sacensība etaps bija parocīgs man. Un mēs tur devāmies, un jā, un nepaveicās tas, kad bija viens braucējs iekšā mūsu atrāvienā, kurš kovērtējumam zaudēja tikai kaut kādas 2 minūtes un 50 sekundes. Līdz ar to, ka Quickstep komanda negribēja riskēt, pazaudēt krēklu, viņiem nācās. Bet jūs taču varat teikt, tam francūzs tas bija, jā? Ja? Mēs daudz ar viņu runājām. Jūs braucat, tas klausies, ej prom, jā? Ja? Atpaliec, kraties vaļā, jā? Ja? Mēs tiešām ar viņu ļoti daudz pārunājām, un mēs jām teicām, Braucam laikā. Jā, ne, tieši tā mēs ar viņu pateicām, nu, dodies apakaļ uz peletonu, jā. Jo no šī nav nekāda jēga, nav vispār. Mēs kur tālu neaizbrauksim. Līdz draudiem arī nonāca? Nē, protams, ka nē. Tu pa mutu dabūsi. Nē. Vienkārši, nu, mēģinām izskaidrot to, ka ne tikai es nebija apmienāts, arī tie atlikušie 4 braucēji, kas mums bija 3 braucēji. A, ko viņš? Viņš saka, ka nē, viņam komanda liek šeit būt, bet mēs saka skaidrojam, nu, mums nav nekādas iespējas nekur aizbraukt, ja tu esi šeit. Tu tagad tērē savu spēku un laiku, un mēs tērējam savu spēku.
Jā. Bet nu, viņš nepadevās. Bet ko tas liecina par šo cilvēku vai arī par to komandas blefu? Kas tas tāds ir riteņbraukšanas sabiedrībā? Kā to vērtēt? Tas ir blefs, tā ir taktika, tā ir nekaunība, tas ir stulbums? Nu, nē, nu katram ir savas iespējas, katrs cīnās. Un, zin kā, ir, nu, reizēm tā pati riteņbraukšana ir tāds tā kā pokers. Nu, var viss kaut kas notikt. Nu, principā poker elementu tur ir daudz, ja? Jā, blefošana, blefošana arī notiek tieši tā. Un tāpat tās ar tiem čipiem. Cik tev daudz čipu ir, tik tu vari izmest, bet, ja to nav viņa daudz, tad ir tā, kā ir. Bet katrā ziņā, jā, nu, katrai komandai ir savs, savu tā straķēdija, savu taktika. Un, es saku, riteņbraukšana, ja tu atver grāmatu, tev ir skaidrs, ka ir tādi, nu, tā kā likumi ir, nu, tā ir jānotiek. Rakstītie un nerakstītie. Jā, tā, kā, jā, nu, tā, tas, tā tam vajadzētu, tā kā šajā gadījumā. Mm. Ja tu esi ar 2 minūtēm, 2:55, nu, tur ir 99%, ka mēs kur neaizbrauksim. Jā. Bet varbūt viņš cerēja uz to 1%, ka varbūt tā komanda varbūt cerēja uz to 1%. Ieķersies un aizbrauks. Jā, nu, viss kaut kas var notikt. Nu, tāpēc. Bet nu kā bija, tā patās es izbaudīju to dienu. Mm-hmm. Izbaudīju to dienu kamerās un visvairāk izbaudīju tieši to pašu Tour de France tajā. Kaifs jau baigs. Kaifs jau baigs. Jā. Tagad, ja mēs noliekam blaks Giro, kur tu startējies, un Tour de France. Un ja mēs latviešiem skaidrot, nu, lielākā daļa no mums nebrauks ne Giro, ne Tour de France, skaidrs. Bet tagad latvieši sēž pie galda pirms svētku un skaidrs, ka viņiem tur pilns ir ar gaļu un vispārējo un rasaļiem. Kā tu varētu piemeklēt, lai vidējiem latvietiem skaidrs, kas ir Giro, un kas ir Tour de France? Nu, vēl reidienu starpniecību. Nu, piemēram, man Ziemassvētku galds un jaungada galds ir... Tour de France? Nē, Ziemassvētku un jaungada galds ir praktiski viens un tāds pats. Viņš ir liels. Liels. Mēs apsēžamies un mums ir kārtīgi maltīt un viss ir super. Un tas pats ir arī ar Giro un Tour. Nu, tie divi pasākumi ir vēl arī trešais Velt Espaņa. Tie trīs pasākumi, nu, tie ir, nu, tas ir galds. Tas ir tas galds. Tas ir tas galds. Bet Tour de France ir kaut kāda atšķirība. Bet Tour de France, protams, ir Tour de France. Jā. Un kā es jau minēju, ka tas ir bērnu sapnis, tur kādreiz nokļūt un būt. Un, nu jā, nu tās sajūtas ir tiešām kolosāls, ka tu tur esi, ka tu esi viens no tiem 176 dalībniekiem, kur ir šeit šogad un ir dot iespēju gan cīnīties par etapiem, gan arī aizbraukt līdz Elizejas laukiem un nofinšēt šīs trīs nedēļas. Tā kā, es saku, ir grūti salīdzināt to Giro, Tūri, un vēl es pieķeršu klāt vēl, ko es neesmu braucis, bet, nu, es saku, tās trīs sacensības, tas ir... Tu saki bērnu sapnis, bet, lai bērnu sapņot, bērnam jānonāk šajā sporta veidā, respektīvi, esot kuldīgā, nu, nav jau daudz variantu kuldīgā paiet garām riteņbraukšanai, ne? Jā, kuldīgā tiešām ir ļoti labas tradīcijas ar riteņbraukšanu, un man pašam bērnībā ļoti patika braukt ar riteni. Uzreiz. Jā, es daudzījos jau ar Ričuku pa sētām un pa skateparkiem, pa estrādēm, kur tik es neņēmos. Tad arī mamma aizsūtījusi to riteņbraukšanu. Protams, sākumā es ko nesapratu, kas ir riteņbraukšana. Paga. Mamma? Ne tētis? Nē, mamma. Mamma, jā? Mamma bija tas vārds. Mamma ir iniciatīva. Tu esi prasījis, kāpēc viņa izdomāja riteņbraukšanu? Viņa gribēja, lai es nodarbojos ar sportu. Kaut ko dari. Es izmēģināju visu kaut ko. Tas bija viegla atlētika, basketbols, futbols. Un tad tā doma bija uz volejbolu. Mm-hmm. Bet, un tur šmēdiņi kaut kur arī apkārt visi, ja tā? Tad vēl es nezināju neko par šmēdiņiem, bet nu jā, tā doma tāpat. Doma līdzīga, jā, okay. Bet tur kaut kas nojuka tajā vasarā ar to volejbolu. Un mamma negribēja, lai es vienkārši sēžu, tāpēc aizsūtīja man uz riteņbraukšanu. Nu, piedāvāju, vai es vēlos, protams, man Ričuk patīk braukt. Jā. Līdz ar to devos uz riteņbraukšanu, ko es sākumā vispār nezināju, kas tas ir, tikai uzkāp uz Ričuk un brauc. Jā, no pagalmas pagalmas. Nu, tieši tā. Vālēt ar pie džekiem. No sākumā mūs aizdzina uz mežu, es atceros pirmajā treniņā apmaldījos, un es domāju, bāc, es tev vairs negribu nākt apakaļ, jo es nevaru atrast izeju no mežu. Bet tas tik un tā, tas labi beidzās. Un jā, un tad vienkārši tas arī tā aizgāja, kad bija patīkam braukt, un tad jau vēlāk uz Murjāņiem mācīja. Un ja ir Murjāņi, tad čau, atpakaļceļa praktiski nav jau vairs. Nu, praktiski jā, bet es arī nevaru teikt to, kad es gāju uz Murjāņiem, ka es īsti izpratu, kas ir riteņbraukšana. Es to ar tā, kas ir riteņbraukšana, es varbūt sapratu 15-16 gadu vecumā. Krista, bet ja es rādu šādas bildes, un tu saki, tajā brīdī tu nesaproti, nu, te, zin kā, te ir stāsts par to, ka, nu, kaifs, te tikai bildes var skaities un kaifot, bet ādā šajā iejusties tavā, kur tu esi nolūzis, atlūzis, bestsers, ja, tur ir izpumpējies, ja, kur tur kaifs? Reku, piemēram, aktīvi.
jūs super bildi. Tavā vietā es negribētu būt. Zini kā, nu? Ja tu neko neizdari, tad nu, nav baigais kaifs. Tad tiešām tev ir viela pārdomām. Un man ir tādas dienas, kad es arī domāju, kāpēc es to daru. Godvārds. Tādas ir vismaz reizi gadā. Tāda diena pienāk, kad es domāju, kas man piemēram, ir, jā, kas man to ir līdz darīt. Ja tā. Bet es saku, tās ir tik reti, tas notiek, bet galvenais jau ir tās labās emocijas. Un īpaši, ja es pats spēju parādīt labu rezultātu, tad tas gandarījums un tā bauda ir neizmērama. Un tāpat tās arī komandas labā, ja es upurēju savu spēku komandas labā un komandā spēju parādīt to rezultātu, tad es jūtos tāpat tās. Jo, lai cik tas dīvaini neizklausītos, šis ir komandas sporta veids. Nē, tieši tā, tas ir komandas. Tur nav variants, ka tu viens pats brauc, es ar riteni brauc, es te atrā vienā. Nē, tas ir komandas sporta veids. Nē, tas ir komandas sporta veids. Un bez komandas nekā? Profesionāla ritmbraukšanā nekā. Tiešām. Kristi, mēs dodamies reklāmas ielpā, un pēc tam mēs pārunāsim stāstu par to, gan par to neredzamo daļu, gan par to kaut komandu, un, protams, arī par izaicinājumiem, kas tevi sagaida. Jā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es nekādu. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas riteņbraukšanas superzvaigzni Kristu Nelandi. Es saku superzvaigzni Kristu tāpēc, ka nu nav mums tik daudz tie cilvēki un atkārtošos Tour de France un Giro kabatā. Šādi divi skalpi, tas ir viss. Bet, lai līdz tam nonākt, ir kaut kas jāpadara. Piemēnēja Murjāņus. Nu, Murjāņu lomā jābūt lielai. Murjāņu noteikti, es domāju, tā bija tā atslēga šajā visā, tā galvenā atslēga. Jo, nu, Murjāņi mani, teiksim, izaudzināja, man nācās dzīvot prom no mājām, būt jau daudz maz patstāvīgi. Un Murjāņos es guvu tādu, īsmā, lielu dzīves mācību. Kurš tur no treneriem kļūst par tēti? Jā, treners bija man Ernests Pūts, līdz ar to Ernests. Viņš man arī... Nu, skaidrs. Un viņš, Ernests un pateicoties Ernests. Viņam, man tieši tā man bija tā dzīves mācība, kad tur savu darbu var panākt visu, tikai vajag to gribas spēku. Mm-hmm. Jo piemērs bija tāds, ka bija jādod, es sākušu par to, kad no sākuma to riteņbraukšanu, kad es arī aizgaidzu Murjāņiem, es sapratu to, kad es varu ceļot, aizbraukt uz nometnēm, redzēt kaut ko ārpus Latvijas, un man to šausmīgi gribējās. Un tad vienāds laiks, kad bija jābrauc uz nometnēm. Un es pirmajā gadā, es godīgi saku, es riteņbraucēju, es sevi nevarēju nosaukt par riteņbraucēju īstu. Jo, braukātājs, jā? Jā, nu man rezultāti tiešām nebija, un ja es atbraucu tur kopā ar grupu līdz finišam tajā vecumā, tad tas man jau bija tāds diezgan liels sasniegums. Un līdz ar to man tie rezultāti nekādi nebija, un treniņos es arī biju tāds, kuram varbūt tajā laikā vairāk patika kaut ko pabumblēties apkārt, nekā tieši varbūt piedalīties treniņā. Un tagad bija jābrauc uz to nometni, un Jānis veida savus lielos puišus aizsūta uz Itāliju, visus, junioru vecumus. Un mani gadi Ernests Pūts vadībā brauc uz Nīcu. Uz Franciju. Nu jā, Latvija arī ir Nīca. Tieši tā. Francijas Nīca, kas ir kaut kas cits. Nu? Un tur tagad ir tāds moments, ka es esmu vienīgais, kuru nepaņem. Vienīgais. No kaut kādiem 20 džekiem man atstāv vienu pašu skolā, man ir jāmācīt. Niknums, jā? Protams, tieši tā ir škrobe, un es domāju, kaut vai nu, treneris, nu vai žēlistības paņem to puiku līdz pareizi, nu varbūt viņam tie rezultāti tur nav, un bet tāpatās viņš Murjāņos ir, un bet viņš tu esi pirmais. Viss. Jā, es biju arī vienīgais, nu, ārā. Nu. Un es atceros to dienu, kad viņi kāpa busā, lai braukt uz lidostu, es redzēju, kā puišas, es sēdēju istabiņā uz loga, es redzēju, kā puišas liek ričuks, liek somas autobusā, skaldri, lai dotos uz skaldri. Lidostu. Un godīgi es saku, man asars bija par to momentu, ka es to visu redzēju, un ka man ir vienam jāpliek skola, man jēdz matemātika, man jēdz visām pārējām nodarbībām, ir jāmācās. Un tur sēžots arī sev pateica, kad visi no rītdienas es sākšu kārtīgi trenēties, kārtīgi darboties, pietam visam nopietni, lai nākošgad es aizbrauktu uz nometni. Un tas jau nav tāds naids vai aizvainojums, tā ir tāds skaudra apziņa, vai ne? Nē, protams, varbūt tajā momentā es trenerim, varbūt uz tajā momentā treneri bija dusmīgs, un es domāju, kā tā varēja, bet šodien es Ernestam paspiežu roku par tādu rīcību, un man liekas, ka tikai dēļ tā, nu, nevis tikai dēļ tā, bet tā bija liela nozīme, lai es būtu arī šeit.
Jo no nākamās dienas es jau pus septiņos no rīta biju skolas manēžā, rītrosmēs. Jā. Uz treniņiem gāju cītīgi. Un nākamais kadrs Tour de France, un tur atmēli visai pasaulē. Jā, apmēram. Apmēram tā. Tā, parunāsim par tavu komandu. Izraels Startup Nation, tā sauc tavu komandu. Viens traks kanādiešu ebrejs izdomāja, ka viņam vajag uzpumpēt riteņbraukšanu Izraelā. Nāciju buķet. Jums ir tik daudz braucēju jūsu komandā. Nu, faktiski tur tādas kultūras sastopas, jā? Es arī esmu. Tu arī esi, tur esi, jā. Nu, kurš tur ņem virsrok tajā visā? Vientuļais Nēlans, Vilks, Guldīgs? Nē, mums, lūk, šeit mums ir mūsu valsts, nē, bet pasaules superzvaigzne. Kris Frūms ir pievienojis komandai, un īsmā tā ir tāds ļoti liels notikums. Tāds spēlējušais treners, jā, savā ziņā? Nu, īsmā jau mēs un komanda ceram, ka puikam vēl kaut kas ir iekšā, jā. Ka nav tā, kad jādodas pensijā, bet es domāju, ka viņam jauda noteikti vēl ir. Mm-hmm. Ka jauda ir, bet par cik viņš ļoti satraumējās, tas baigi daudz laika ņem, mm-hmm. lai tiktu atpakaļ. Mm-hmm. Bet šogad viņš jau beidzot sāk startēt, un šogad arī viņš nobrauc Veltu, kas, man liekas, bija labs sagatavošanās posms nākamajam gadam. Tāpēc būs interesanti nākamgad pavērot, kā viņam ir. Cik te lomas ir? Ja mēs zinām, ka ir lomas komandā, ja, cik parasti tās ir? Ja? Ir tad, ir, nu, kas tie tādi ir? Sauc? Nu, ir sprinteri. Sprintotāji. Kalnā braucēji. Jā. Klasiķi. Klasiķi. Gregori, kas ir palīgi. Jā. Nu, tas arī, man liekas, viss jā. Ir. Kur tu esi šajā barā? Pie kā? Nu, pie kā tu vairāk sev liec? Es daru, man liekas, visu, bet tu visu ņem. Varbūt ne gluži to pašu, to sprintu, varbūt nevaru, bet tāpat tās, ja man, es saku, man ir labas kājas, un es tiešām labi jūtos, es varu pabraukt pa kalniem. Jā. Es varu pabraukt klasikas, kas ir brūģi, grants, seguma ceļi. Jā. Un tāpat tās es arī spēlēju komandas labā. Mhm. Universāls. Universāls, jā. Un tajā barā, cik tādi, kā tu vēl ir? Nu, universālē, jā? Kas ir spēlēt laukumā visās pozīcijās. Noteikti, ka ir pārītes, kas tādi ir. Aha. Tāpat tās mums arī ir tie kalnā braucēji. Vēl ir arī individuālo braucēju speciālisti. Tāda arī ir. Uh-huh. Un tie mums ir divi. Tā divi izteikti? Divi izteikti. Tas ir Aleks Dausets, jā. Angls un Matijas Brandle, uh-huh. Austriets. Tie ir tādi divi. Toms, ko viņš ar to pašu saka, zin, ka arī tāds, nu, vispusīgs. Tā ir tad latviešiem tipiski iezīme. Igauņi gan ar tur te kaut kādi ir vēl pa baltieši. Īstenībā ar Tomu, jā, mēs, man liekas, esam diezgan līdzīgi uz riteņa. Mm-hmm. Man liekas, ka mums abiem ir, ja es paņemu, tagad te pašā ar Tour de France, ja es paņemu profilu rokās un apskatos, ka šī trasa šodien dar man, tad es zinu arī to, ka Tomam viņa... Profils saucās kāpumi kritumi. Kāpumi kritumi, jā, un... Tieši tā, ja es apskatos un es zinu, ka tas ir man, tad arī... Kaut Tom, kur redzēs arī Tom blakus. Ļoti liela iespēja, ka Toms ar... Klau, es apskatījos jūsu komandu kopumā, nevis tikai braucējs, ja? Klausies, nu labi, 10 mehāniķi skaidrs, bet vienalga daudz. Ja? Letiņš starp cits ar mehāniķiem, jā? Ja? Kristaps Osas, ja? Vai tu vari viņu izvēlēties, vai viņi visi strādā uz komandu? Viņi visi strādā uz komandu. Mums izdala... Uz braucējiem, ja teiksim, ir 10 mehāniķi, jā. Tad tie 30 braucēji tiek sadalīti tiem 10 mehāniķiem. Jā. Un tad tas ir mans atbildes, tas ir mehāniķis, kurš pa manim atbild, un ja man kaut kas, tad es viņam dodu. Tu pie viņai? Esai. Bet, protams, uz sacensībām, ko mēs aizbraucam, mums nav visi 10 uz vietas. Nu, tāpēc arī mums programmas pārklājās, mums var vienā laikā notikt 3 sacensības. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka tie 10 arī ir izmētāti visām sacensībām. Tas pats noteikti arī par mediķiem, ja? Jo 8 mediķus es saskaitīju. Un tie nav masieri, jo masieri ir 11. Vairāk īstenībā. Pat vairāk? Sezonā ir vairāk. Tie ir 11, tie ir, ar kuriem ir līgums. Jā. Bet vēl no malas nāk klāt. Vēl, jo visiem krampji, ja? Visiem vajag kaut kādā mērā restartēt sev pēc katru braucienu. Ja? Nu redzi, fizioterapeits, vai kā teikt, masieris, tas nav viņa vienīgais darbs. Mm-hmm. Masēt kājas un aplūkot tavu ķermeni, bet viņš arī dara visas citas darbības, kas ir ēdienu sagatavošana, mm-hmm. Sacensībām, kas ir
pudeles, lai mums būtu dzērieni līdz sagatavo. Braucienu laikā, faktiski izplānot to arī. Barošana. Tāpat arī viņi dodās uz tiem barošanas punktiem. Jā. Viņi mums pasniedz šos. Jā. Mēs te redzam, mums ir barošanas, tu atradīši tev. Jā. Šī tā barošanas šī... tarbiņa, jā? Tā tad bet tu jau pirms zini, kas tev būs iekšā, vai to viņi padod kompleksās pusdienas? Viņi mums pasaka, kas būs, bet tur ir tik daudz iekšā, ka tu varbūt paņem no turienes. Šī daudz plec, jā? Jā. Pār un... Nē, nu tā sistēma ir tāda, kad tātad tur iekšā ir ļoti daudz kas, jā. Tiešām daudz, un tu pat visu nevar sabāst kabatās. Tas ir tā, lai tev būtu izvēle, paņem, ko tev vajag, pārējo projām. Pārējo prom, tas ir grāvi? Grāvi nedrīkst. Tas ir skatītājiem. Skatītājiem drīkst. Skatītājiem drīkst piespēlēt. Un jā, tie velofani, viņi ir diezgan traki, teiksim tā, un viņi šausmīgi kolekcionē šo visu. Un tad vienkārši tie mūsu fizioterapeiti, viņi saliek iekšā to ēdienu. Jā. Un tad, nu, ja mums ir divi cilvēki vienā barošanas punktā, tad katram, teiksim, pa trijiem. Bet tev ir individuāli kaut kas arī vēl speciāli, ko tu saki tikai man? Tu var pasūtīt, jā. Bet tad ir tam fizioterapeitam ir baigi grūti tevi atrast, bet kaut vai pieņemsim, tu pasūti jā. Tur kolu, bet man nevajag kolu, bet es netīšām paņem tavu maisu, tad es atrodu tev, mēs aši samainamies. Un kas tie ir pēdieniem tur? Tur ir, tā tad ir mūsu visi tie sportā. Sporta želejs, ir sporta batoniņi. Batoni. Tad mums tiek taisīti saucamie buķiki, kur maizīti uzsmērē ar nutelliņu, jā, saliek kaut kādu zemesriekstu sviestu, banānu iekšā. Tad vēl ir rīs kūks, kas ir izvārīti rīsi ar arī tur tās recepts ir ļoti dažādas un jū. Gandrīz vēl gribas sākt braukt ar riteni. Bet pagaid, ar rekūs krekli reizim gurē vēl divas kabatas. Tās trīs. Ir trīs kabatiņas. Trīs kabatas. Tad šeit kāda ir stratēģija, kas te notiek? Tas ir individuāli. Tas ir individuāla stratēģija. Mana stratēģija ir to, kad es vidējā kabatās ielieku kaut ko, kas vairāk ir uz finišu, kas ir kafīna želejs vai kaut kāds kafīna tas šotiņš uz finišu. Pudelīt, jā? Nu jā, pudelīt vai arī un malējās. Nu un tad malās es sadalu, ka vienā pusē man būs sporta želejs. Ko distance ņemt un otrā būs tā kā cietā pārtika, kas jā. Ir tie batoniņi un buķiki un tādas lietas. Jā. Labi, atgriežamies pie tiem masteriem mediķiem. Starp citu tur arī latviešu cilvēks, ja? Jā. Jā, un kas tur Elīna Major. Elīna Major, ko viņa dara? Viņa ir fizioterapeits. Viņa brauc uz sacensībām līdz, bet varbūt netik bieži kā citi fizioterapeiti, bet viņai uzdevums vairāk ir mums ir bāze Spānijā, komandas bāzēšanās vieta. Viņai uzdevums ir vairāk būt uz vietas šajā bāzē un koriģēt tās lietas, kas tur notiek uz vietas. Kas tur notiek? Nu, ko viņi tur dar, teiksim, nokomplektē to medicīnas korpusu? Tieši tā, mums ir jāsūt smagās automašīnas jāsūt sacensībām, kas ir mehāniķiem, tādās ir autobus jāsūt sacensībām. Tad viņi parūpējās to, lai mums būtu šie visi dzērieni iekšā. Okay, to visu veda lielajām fūrēm, ja? Jā, lai mums būtu drēbes iekšā. Nu, viss tās nians, viņu visu. Sakravā no bāzes, ieliek mašīnās un lai... Okay. Klausies, nu tagad es ieraudzīju, ka tur ir trīs treneri. Jā, nu zinu, okay, nu trīs treneri. Un astoņi sporta direktori. Es saprotu, ka visi grib būt priekšnieki, bet kāpēc šādas proporcijas? Un ko tie astoņi sporta direktori? Un kas ir sporta direktors riteņu braukšanā? Sporta direktors ir tā persona, kas sēž automašīnā un mums nodod informāciju par radio. Jā. Un arī viņš ir tas, kas domā un veido šīs taktikas. Jā. Lielākā daļa sporta direktori ir paši izbijušie profesionāļi, tāpēc viņi tajā virtuvē ir iekšā un viņi ir diezgan liela pieredze. Viņi ir tie, kas iet pie tām komandām un citām un prasa, kā jūs darīsiet rīt? Nu, nevienmēr iet, bet savstarpēji cilvēki viens otru zina un varbūt negluži, varbūt tas sporta direktors iet prasa, bet varbūt mēs braucēji vairāk piebraucam pie citas komandas un pajautājam, kas tagad tālāk notiks, teiksim tā līdera komanda. Jā. Jo viņi jau uzņemās to iniciatīvu un... Un treneri, tie raksta plānus, jā? Treneri, jā, treneri gan raksta plāns braucējiem, gan arī seko līdzi. Tā kā manā gadījumā, man nav komandas treneris. Man ir Latvijas treneris Toms Flaks. Toms atrodas šeit uz vietas? Toms ir šeit uz vietas, viņš arī paralēli strādā ar Igaunijas kontinentālo komandu. Bet kā viņi uzticās, kā komanda pieņem šādu te tavu izvēli? Lūk. Te arī ir tas, kad mums ir komandā trīs treneri, un viņi arī seko līdz manām darbībām ar manu treneri. Un ja kaut kas komandas trenerim nepatīk, tad viņš dod zvanu manam trenerim vai arī man, izskaidro, kas pa lietu, vai būt kā labāk vajadzētu. Jā. Nu, komunicē arī savā starpā. Un varbūt arī ir gadījums tāds, kad komanda nav apmierināta ar manu treneru. Viņi pasaka, nu, Kristu, ar viņu vairs nedrīkst strādāt.
Tev ir vai... Tā var būt. Jā, tā var būt. Jā. Tev ir jāņem mūsu treneris, tā var būt. Bet kurš tavam trenerim apmaksā viņa darbu? Es pats. Tu pats? Es pats. Ja tā ir tava individuāla lieta, ja? Tu zini, ka tev jāatvēl no sava, no saviem ienākumiem noteikts naudas daudzums, un ar komandu tur nekāds sakars. Mm. Komanda tev maksā, tiec galā pats, ja? Mēs gaidām tev tajā datumā, apmēram tā. Tieši tā. Mhm. Kristi, mēs savukārt gaidām tev pie Agnetas galda, jo Agne tūlīt tev pavaicās dažas lietas, kas attiecās uz sociālajiem tīkliem. Es saprotu, ka, nu, kas ir riteņbraukšanā, selfiju var uztaisīt braucot, pēc tam, ka es nobraucu tos simtiem kilometrus, baigi negribās kaut ko darīt. Nu, kā tev ir? Īsumā hotelī pēc sacensībām ir laiks. Ir laiks. Lai kaut ko padarītu, tāpēc. Nu, paskatīsimies, kā tas laiks izskatās. Lūdzu. Labvakar, dārgie skatītāji. Pienācis laiks paskatīties, kas Kristam mums darās sociālos tīklos. Paskatīsimies tavu Instagramu. Jā, un pirmā bilde ļoti interesanta. Izskatās, ka tu zināji kaut ko tādu, ko mēs nezinājām. Vai tu pirms 5 gadiem jau gatavojies pašizolācijai? Es vismaz esmu pārsteigts, ka šī bilde joprojām tur ir. Tas ir tās stundas. Bet, jā, nu, šī bilde tieši tā pirms 5 gadiem varētu arī tā arī būt, jā. Kāpēc tev ir ķivere? Atradu veikalā un likās tajā brīdī varbūt interesanti nobildēties. Uh-huh. Labi, ejam tālāk. Vēl mums ir šāda bilde, kur bija rakstīts klauniem pieder pasaule. Tev ir Emīls Liepiņš blakus. Jā, un Andris Smirnovs. Kādreiz brauc ar rietenī Rietumu Delfīnu komandā. Uh-huh. Un pavisam noteikti klauniem pieder pasaule. Un jā, mums kā vienkārši... Kā jūs izdomājāt tādu bildi? Mums tur bija panesies tāds joks, ko Andris Smirnovs arī tur atrāda, ko mēs saucām par atšauto. Mm. Nezinu, kāpēc, bet jā, tas starp citu ir Japānā, mēs bildējāmies. Un, Kurš no riteņbraukšanā ir lielākais klauns? Riteņbraukšanā? Jā. Latvijā? Tavuprāt. Mans komandas mehānis Kristaps Osis. Skatāmies tālāk. Izsāc, ka šeit jūs kaut ko nesadalījāt, tas saka Remīls Liepiņš. Kāpēc? Patiesībā viņš man prasīja man kurpju izmēru. Mm-hmm. Bet, nē, patiesībā mm-hmm. mēs ākstījāmies un, jā, diezgan labs kadrs noķerts. Tu noturēji balansu? Noturēji balansu. Man liekas, ka bija arī turpinājums bildēm, bet varbūt ne manā Instagram. Kas bija turpinājumā? Kā mēs aizbraucam? Tālāk paskatīsimies interesantu video. Ticat vai nē, bet te ir Justins Bībers. Hey, Justin! What's up, dude? Jāp. Ticat vai ne, bet te ir Justins Bībers. Tas ir Kalifornijā, Malibu piekrastē. Mēs braucām treniņā un es redzēju, ka gāja divi būdīgi vīrieši pa ceļu. Tad bija miesargi. Jā, tie bija miesargi. Un aiz viņa bija kaut kas, bet tajā brīdī varbūt nepiefiksēja kas. Un tad šis kaut kas pēkšņi izlēca mums uz ceļu. Bet ne gluži priekšā, bet tur maliņā izlēca un tā kā centās mums nobiedēt. Vai... Viņš centās jūs nobiedēt? Nu jā, tām līdzīgi, bet ar humoru, protams. Un es savā prātā no sākuma nodomāju, kad, nu, kas tas par... Nopietni. Jā, pat cilvēku ir, bet tad, lūk, pēc tam šis komandas biedrs atpazina viņu. Un pateicoties arī viņam, mēs īsmā apgriezāmies un aizbraucām viņu sameklēt un nobildējāmies. Tālāk? Kāda ir skaistākā vieta, kurā tu esi bijis? Tu man uz šo jautājumu būs grūti atbildēt, jo katrā vietā ir savs skaistums un... Man patīk kaut kas ir ārpus Eiropas. Jo Eiropa ir, jā, Eiropa. Man personīgi ir izbraukāt krustām šķērsām. Iesaka un... man vienu maršrutu. Āzija. Tāpat Malaizija, tā izzeme. Un konkrēta maršrutu? Pamēģini Malaizijā Langkawi salu. Paldies. Kolosalu. Pamēģināšu, kad drīkstēs. Tālāk. Jep. Tas tev ir speciāli izgatavots ar Latvijas simboliku. Ar Latvijas, jā. Tas bija šogad, kad es vēl biju Latvijas čempions individuālajā braucienā, tad lūk, šis superīgais veloturētājs, Trifrog, izgatavoja man personalizētu veloturētāju mašīnais jumta ar Latvijas karo krāsām, kas bija tiešām ļoti patīkam un ļoti negaidīts pārsteigums. Kāpēc te ir Latvija ap roku? Ja tu esi kādreiz bijis karjerā savas valsts čempions, tev ir jābūt ap roku tieši Latvijas karodziņš uz Bet tas tev palīdz, priecēk? Pavisam noteikti. Pavisam noteikti. Tas ir tāda maza detaļa, kas nav katram. Manā komandā esam vienīgais, kuram tāds ir. Tagad, piemēram, Tomam Skuiņam arī tāds būs.
jo viņš vairs nav Latvijas čempions. Tāpēc, man liekas, tā ir tāda maza detaļiņa, kā mēs varam atšķirties no citiem. Nu, lūdzu, pastāsti kaut ko par šo skaisto bildi pie Rauda mūra. Man personīgi tā man ir viena no top bildēm, jo pie šī mūra tev ir jāuzraksta tava vēlēšanās vai tavas vēlēšanās. Ko tu vēlies un jāiespraužu šī zīmīte ir mūrī ar domu, kad arī tas piepildīsies un notiks. Un šī man bija, kā tik ne pirmā, nē, šī man bija īsmā otrā reize, bet man blakus stāvēja šis mazais puika. Un es no sākuma tā kā nošpikoju, kā viņš to dara, un pēc tam centos atdarināt vai izdarīt to pareizi, kāds ir jādara. Paldies, paldies. Dosimies reklāmā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklēj skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām iztaujāt Latvijas riteņbraukšanas superzvaigzni Kristu Neilandu, un viņš man ir atnesis arī dažas lietas, kas ir, teiksim tā, nepieciešams braukšanai. Uzreiz es kaifoju par to. Man likās, ka tie ir kopējie kombinzoni. Bet kad tu man teici, ka ir tādas atsevišķas bikses lēncītēm riteņbraucējiem, tās ir jautri. Pagaidi, un tās bikses, ko viņas tev vēl nodrošina? Ko viņas tev vēl nodrošina? Te ir kaut kādas kabatas, jeb nav? Praktiski, nā, nu viņas nodrošina, jā, aizmugurē ir kabatiņa. Aizmugurē ir mēs ieliekam mūsu... Tad vēl vien kabatiņa ir bez visu tā, jā? Jā, tur okay, paslēpjās okay. Rācija. Jā, rācija. Reku, pa kur viņa te bija tā mazā kabatiņa? Kaut kur ne, aizmugurē augšā. Reku, uz rāciju. Reku, šeit ir rācijas vieta. Jā. Šeit ir rācijas vieta. Ok, nu, te ir kurpītes. Tās ir zelta kurpītes. Kā man patīk, ka nav jāsien kurpes. Un šī tā tehnoloģija foršā. Ja? Tātad, nu, noberst kājas, man liekas, ka nevar riteņbraukšanā, vai var? Var noberst. Ja? Var, tas arī individuāli, kādas kurpes ir. Ja? Ar ko šīs ir īpašas? Viņas ir īpašas ar to, ka paši kurpes īpašas kā tā. Nekas tur nav īpašas, tās ja. Ir labas kurpes, kuras es notestēju, man viņas patika. Un izveidoju sadarbību ar šo brendu. Kompanija, ja? Jā. Ja. Northway. Baicietās. Jā, un tas arī bija tas, kas man arī viņās patīk, ka viņas ir cietas, jo ir arī mīksts kurpes. Ja. Bet tāda individuāla lieta man ir iekšā, man ir pēdiņas, kas ir tieši izlietas. Tās ir karbona pēdiņas. Var ņemt ārā? Jā, droši, ja tu var izvērst. Es nevaru paņemt to. Tās ir solos kaut ko. Nu? Izlietas pēdiņas no karbona. Tās ir ļoti stingras. Šī ir uz tavu pēdi, jā? Tas ir tieši uz manu pēdu, jā, lai es justos komfortabli viņās. Aha. Okay. Tas ir tāds labi. Knifiņš. Tas ir knifs īpašais. Bet tad ir lai citas dīvaini nebūtu, no mūsu pagalma laikiem, nu, ko da veči, nu, ko mēs te vispār zinām. Tas ir pedāls. Jā, tas ir būs pedāli. Šai kurpei, labai jā. Kurpei. Bet tie pedāļi arī ir individuāli sanāk, jā? Kad tu skaties, jeb nē? Nē, nu viņi var pieregulēt ciešāk vai vājāk. Tā kā slalom zābu, okay. Tā kā klipsējās iekšā, jā. Un nu, šitā viņš ieklipsējās? Otrādi, šis pedāls, šitai kājai. Ah, tur, nu jā, atvainot. Un akal otrādi. Jā, vispirms iet purngals iekšā, un tad iespiež papēdīt. Un ārā tu tiec, tu sagriezi, jā? Uz sānu, jā. Ok. Klausies. Nu labi, šī ir gadžeta lieta. Kāpēc tev tas ir tik svarīgi? Ja, ko šī informācija šajā te vieda ierīcē dod tev? Tur es redzu pilnībā visu. Ja. Tas ir pulsi, jaudas, kilometrāža, laiks, temperatūra. Pat sacensībās ieliekam trasi iekšā un es redzu pagriezienu, ja. Kāpēc 300 metriem būs pa labi. Un tāpat tās arī pēc sacensībām vai pēc treniņiem ielādēju šo informāciju datorā. Jā. Pēc kā tālāk mans treneris nolas to visu informāciju, ko esmu panācis, un vai es arī esmu progresējis, vai es esmu varbūt pagājis uz leju, un treniņos arī tiek tīri strādāts. Es uzskatu tā, ja man nav treniņā, es neesmu paņēmis līdz šo, tad es treniņā nevaru izbraukt. Tas neskatās, ka esmu treniņš nav bijis. Nē. Jā. Ja man ir 5 stundu treniņš, un man viņš pēc pusstundas izlādējās, tad... A, ko 5 stundās var izdarīt treniņā ar riteni? Ļoti daudz ko. Cik kilometri? Vai tas nav stāsts par kilometriem? 180, 160. Piemēram, mierīgi. Jā, kaut kas tāds atkarīgs arī no reliefa. Mm-hmm. Bet, cik tu esi liels speciālists, ja es tev prasītu, nu kā asfalta ziņā? Seguma ziņā. Jā. Tu varētu ar cietām acīm, es tev uzlaistu, piemēram, uz Parīzes Rubēja bruģa, ja? Un tu teiktu, o, jā, te vecerīgi nestāst man nekādu Parīzes Rubēja. Varētu atšķirt?
Bruģi? Nē, bruģi es nevarētu atšķirt. A, ko tu varētu atšķirt? Kuldīgas asfalta no Nicas asfalta, Francijas Nicas. Kuldīga asfalta no laba asfalta varētu atšķirt. Nu, pagaid, bet kur Latvijā ir labs asfalts? Gan jau ir kaut kur. Latvijā nav tas sūdīgākais, godvārds. Nu. Itālija. Teikšu godīgi, ir briesmīgi. Tiešām. Redz, ko mēs uzņēmām. Hā, nu nekas. Godvārds. Itālijā nav jēgas trenēties. Nē, Itālijā ir forši trenēties. Jā. Itālijā ir labi ceļi, bet parasti, kur man veda cauri, tur ir ārprāts. Labi. Nu, bet kurš šegums ir tas, kad tu saki, nu, te es jūtīšos labi. Te būs labi. Ir kaut kāda graudainība. Nu, ko tu pēj? Jā, man īsmā ļoti patīk grāns seguma. Grāns? Jā, bezspēc seguma. Nu, izslīdē. Jā, tieši tāpēc man arī patīk. Jo daudzi no tā baidās. Okay. Bet es brīvajā laikā, ne brīvajā laikā, bet tā kā arī šobrīd, jā, nav sezona, man ļoti patīk pārvietoties ar manu ziemas riteni, kas ir vairāk paredzēts grāns segumam un pa mežiem. Un līdz ar to... Enduro kaut kāds tāds variants? No, jā, tas ir saucās Sēlkros Ričuks, Sēlkros velospēds, un viņam ir vienkārši, viņš ir tā šoseis bāze, bet rieps domāts. Bet tas ir treniņa procesa ritenis, jā? Tas ir treniņa procesa, jā, bet tāpat arī sacensības ir tajā. Un ar to tu esi piešāvies, jā? Un to esmu piešāvies, un es jūtos droši uz tā grāns seguma, es jūtos tā, ka es māku pārvaldīt to riteni. Bet ir tādi džeki, kas varbūt nejūtās tik droši, un līdz ar to tas ir daudz par spēlē. Un kur tad tādu grantu var Eiropā atrast? Visur. Visur? Visur var grants atrast. Ir pat Itālijā ir pasaules līmeņa sacensības Strade Bianche, kuras arī šogad pirmo reizi brauc. Jā. Un tur ir iekļaut kaut kādu 50 km kopā trasē. Bet tu tā par rieps? Rieps plīst, tā kā, jā? Jo, rieps kārtīgi plīst. Tev pašām ir vispār, tiksim, tādas iemaņas, ka jums trenē atsevišķi, ja gadījumā mehāniķi no blakus, tad jūs paši varat samainīt to visu, fiks un ātri? Treniņos trenē, nu kā trenējies, tev jau treniņā arī var cauri riep, tad jau to arī izņem, jā. Bet tas nav tā kā Formula 1, ka tev tur viss notiek tur sekundes laikā, tur ir tā, ka tev ir tā caurā riepa, tu par rāciju paziņo mašīnai. Jā. Tā mašīna arī nevar teleportēties un pēkšņi nokļūties tevīm, viņai ir jāapdzen visu tā kolonu, jānonāk līdz tevīm. Un tad, kamēr es apstājos un kamēr mehāniķis izskrien ārā, tikmēr jau es esmu atskrūvējis to saucamo ekstra. Tu jau faktiski esi sagatavojis riteni, leciet virsū. Bet tagad pārējām riteņbraukšanu pārējāt uz disku bremzēm, kādreiz bija tie parastās bremzes, zini, tā kā parastiem ričukiem ir. Tagad ir disku bremzes un līdz ar to tā riteņa rata ņemšana ārā ir daudz sarežģītāka. Mums bija kādreiz tāda klipsīša, ko tu vienkārši atrauvi vaļā, viss rats ārā, apakaļ, klipsīts ciet. Bet tagad ir viss uz, tā kā uz skrūvēšanu. Uz skrūvu, tā kā paņem seškantīti, un tevi kā būtu jāpievelk. Bet mehāniķi... Līdz kabatā tev tā seškantītei? Ot uz klasikām tādām lielākām, jā, mums iedod uz kabatā līdz, jā. Lai piemēram, man komandas līderis, kurš šodien iedz rezultātu, viņam ir cauri riev. Mašīna tūmā nav, tu lec nost. Tad es uzreiz lecu nost, es skrūvēju ārā un es viņu savēju, ja, samet. Un par to seškantīti arī, nu kamēr tu to seškantīti tur trāpīs iekšā, kamēr to roku atgriezīs, tas arī paņem laiku, tāpēc mehāniķi šobrīd ir atkoduši tādu sistēmu, ka viņi paņem tos borīšu maziņos. Jā. Seškanti iekšā, viņi vienkārši pieskan klāt, zzt, ārā viss, rats iekšā, apakaļ. Tajā video, ko mēs rādējām sākumā, to, nu, mēs gribam teikt, tas ir slavenais video ar mēli, bet es sapratu, ka kamera arī uz stūres tev ir, ja? Tā kamera, kas filmē tūres, nezinu, ikdienu, ja? Tā varam. Jā, pēdējā laikā, tas ir, man liekas, pēdējo divu gadu hīts tāds parādījies, un Tour de France katru dienu bija vismaz vienam braucējam no komandas, no katras komandas vienam braucējam ir mazais GoPro. Viņam uzliek to. Vai nu viņam paliek zem stūres, vai aizmgriez zem beņķa. Un tad... Var atteikties? Pēc idejas tu vari atteikties, bet tad kādam citam no komandas būs jāņem. Jā, bet uz komandu vienam iedod. Bet uz komandu vienam būs, jā. Okay. Nu jā, un tad viņi filmē tos kadrus, ko nevar noķert ar moci. Mhm. Pavadošā kamerā. Jā, cita rakurs, kaut kas tāds, jā. Kaut kas tāds, un tad jā, arī tā kā mēs redzējām video, kad varbūt tas etaps bija garlaicīgs, tad okay, to mēs redzējām video, bet tagad mēs paskatīsimies, draugs, es gribu tev iespēlēt pie Anatolija Kreipāna viņa saimniecībā. Viņa teksts komentētāju, nezinu, nu, teiksim tā, teikumi, kas tev var izteiksim jānolas, intriģē man, un varbūt tu nonāks mūsu datu bāzē, un kādreiz, ja nu gadījumā pietrūks, un ja būs kaut kādas attālināšanās, piemēram, no slavenajiem komentētājiem, tad mēs zinām, ka Kristis Nēlans no Kuldīgas mierīgi var aizstāt. Nu, un piemēram, ja es saku 3-4, tu sāc, un es gribu noticēt, ka tu esi īsts šobrīd, ka tu esi īsts. Tikpat īsts kā Tour de France, tikpat īsts. Esi gatavs? Mēģināsim. Nu, lasīšanā taču tev bija labas atzīmes. Ar izteiksim arī lasīju.
Patiesībā tāpēc es braucu ar riteni. 3, 4, aiziet! Uzbrucējiem ir trīs varianti. Piespēle pa labi, piespēle pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlās trešo. Apspēlēts viens pretinieks, otrs trešais. Nepieciešam saulēcīgi piespēle uz malu, brīviem partnerim. Tāda arī seko un tagad tikai atliek izreikināties ar pretinieku vārdsargu, bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir viens pret nulli. Vārdsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šo žestu gan nevajadzēja tiesim rādīt. Tā nav dziesmu svētku kora mēģinājums. Bet pats neveiksminieks arī nav nekāds visdirģents. Ej tagad un atpūties. Kristi, ir labs sākums. Ir labs sākums. Tev vai pie tā piestrādāt. Pēc karjeras tu varēsi komentēt. Kāpēc ne riteņbraukšana tikpat labi? Ja? Mūsu draugi OptiBet piedāvā sadarēt, un tas ir nākamais pārbaudījums. Ja Skeletonam seko līdzi. Jā, pasako. Jā, zini, tu zini, kas šobrīd, vai es atvaru šobrīd, kas pēdējos 15 gados visiem brauc pa priekšu, zini, jā? Jā, brāļi. Nu, ko, Eaglesā, pasaules kausa posums, kas uzvarēs, nu, to viņi paši tiks galā. Es gribu paprocēt tev par startu, par startu. Start, tāda atskaita, jā, startu. Abdi, viņi iestumi, jā, Tomas iestumi, Martins iestumi, jā. Tomas iestumi Martinu. Nē, nē, viņš neiestam Mārtiņu, viņš iestam Kamanu. Viņš iestam savu to ķēru, vai kas tā tāda ir. Ja? Nu, teiksim, tā grabažiņa. Kā mēs varētu noteikt to starpību? Zin kā? Kāda varētu... Nu, labi, Mārtiņs iestam tu labāk. Varbūt ņemam uz starpību. Ņemam uz starpību. Tur simdaļās viss tiek mērīts. Par cik... Nu, respektīvi, kāda būs starpība? Nesakam, kurš braču labāks sliktāks, lai neaizvainotu viņus jā, vai tamlīdzīgi. Mm-hmm. Ja? Bet kāda būs starpība startā? Vai arī viņu uztums vienādas starts? Vai tā būt? Nē, es drīzāk gribētu teikt, ka kāpēc gan Tomas nevarētu pārsteigt. Tomas nevarētu, jā. Pārsteigt savu brālu un uztumt nedaudz labāk. Un cik ir nedaudz? Nu, cik, simdaļā. Nu, teiksim, nu jā, nu, tu paši vien simdaļa. Simdaļa, jā, simdaļa Tomasiņš, jā. Es atkal teiktu, ka viņi vienādi. Jā, paskatīsimies, kas būs tuvāk. Klau, nu, labi, un pirms es aicinu Agneti, te ir vēl viena bilde, ko novērtēsim. Un šī bilde lielā mērā liecina par pasaules riteņbraukšanas, teiksim tā, neizbēgamo stāstu, jo viņi neizbēgs no latviešiem nekur. Ja? Un Toms jau te bija studijā un stāstīja par kartupeļiem, un tu arī kartupeļus rādi, kā tā ir mūsu lieta. Ja? Jā. Faktiski var teikt arī droši vien māk gatavot. Es nevaru īsmā sūdzēties par savām prasmēm, es tā domāju. Tiešām? Jā, tāpatās arī man draudzene to novērtē, un es ceru, ka viņi novērtē. Jā. Un man īsmā patīk gatavot. Mhm. Pagad. Nu, tad jau mēs te tagad noskaidrosim, varbūt Toms nemaz nav kartupeļu karals tūrē. Kāpēc? Varbūt tu esi? Nu, es pieļauju, ka... Nē, viņš vecāks manī, viņš vairāk, viņš ilgāk pārstāv. Atdodam cieņu, atdodam šajā ziņā Bet receptu var kādu piespēlēt? Kādu recepti? Man ļoti patīk krāsnī cepti. Un tad tur bišķiņ sieriņš pāru. Grādi un cik ilgi? 200 grādi, 40 minūtes. Jā. Un jā. Kā tu sagriezi? Vai vienkārši apēc? Daiviņās. Un cik? 40? Nu jā, 40-45 minūtes. Es pamēģināšu to. Kris Nēlāns, Latvijas riteņbraukšanas superzvaigzne. Skatāties hat-trick. Ar labvakar. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribes netiek. No.